Dievs grib, lai mēs būtu veseli. Lai mums nebūtu nekādas šaubas. Jo cilvēciskās dabas dēļ mēs bieži uzdodam jautājumus, vai Dieva griba ir mūs dziedināt. Nav tā, citreiz ir tādi jautājumi rodas. Mēs zinām, ka Dievs dziedina, bet vai viņš dziedinās arī mani? Zin, parasti tā, domā, citas dziedina, bet mani tā nedziedina. Tāpēc es šodien gribu celt jūsu ticību, lai jūs aizvestu jūs tur, kur jūs noticēsiet savai dziedināšanai un pieņemsiet jūsu dziedināšanu. Jo Dievs grib dziedināt katru, ikvienu no mums, katru. Nav tāds cilvēks, ko viņš negribētu dziedināt. Jo es vairāk lasu Bībeli, jo es secinu un pārliecinos, kā dziedināšana ir vieglāk saņemt, nekā mēs īstenībā domājam. Īstenībā dziedināšana ir pat viegli saņemt, kā var saņemt piedošanu. Jo dziedināšana un piedošana ir viņa brāļa. Viņi iet kopā. Tāpēc mums ir jānotic Dievam. Jānotic Dievam tieši tagad, un tagad mēs noticēsim Dievam un iegremdēsimies Dieva vārdā. Jo es sludināšu uz rakstvietas no Bībeles un apliecinājums tam, kāds ir Dievs un kāda ir Dieva griba. Kam ir Bībele, tas var sagatavot savu Bībeli, jo šodien mēs mācīsimies par dziedināšanu. Un beigās es palūkšu, lai tas Kungs jūs dziedina un jums dod Dievišķu veselību. Kam vēl nav veselība, lai Dievs dziedina. Ticēsim, ticēsim, ka debes Tēvs Jēzus vārdā mūs dziedinās. Mēs lūdzam Dievs Kungs, lai nāk Tavs spēks, Tava gudrība, lai nāk Tava saprašana mums katram no Tevis Jēzus Kristus vārdā, lai mēs saprotam un apzināmies, ko Dievs no mums grib. Jo Svētais Gars ir mūsu skolotājs. Kad mēs lasām Bībeli, Svētais Gars ir mūsu skolotājs, viņš mūs māca. Un šodien mēs lasīsim pārsteidzoši labu rakstu vietu no apustuļu darbiem. 10. Nodaļas. 37. 38. Pāns. Jūs zināt, ka pēc ūdens kristībām, kuras Jānis noturēja Jēzus, Dieva dēls, tika svaidīts ar svēto garu un spēku. Kad Jēzus nokristīja Jordānā, tad uz viņu nonāca svētais gars kā balodis. Ir tu tā rakstīts? Kā balodis nolaidās uz viņu. Un viņš saņēma svētā gara svaidījumu un spēku. Un tur rakstīts, viņš gāja apkārt, labu darīdams pēc tam un dziedinādams visus vēlna nomāktos, jo Dievs bija ar viņu. Tātad ir teicis par to, ka Dievs svaidīja Jēzu no Nāceretes, un viņš staigāja apkārt labu darīdams. Un dziedināja, atbrīvoja, atjaunoja, deva mieru. Viņš staigāja apkārt un dziedināja visus. Rakstīts visus. Ne tikai dažus, bet visus vēlna apsēstus. Šī ir pārsteidzoša tāda rakstvieta man tāds, kas man uzrunāja. Tāpēc es prasu tagad svētajam garam, lai viņš mums dod katram skaidru saprašanu. Lai mēs saprotam, ka Dievs svaidīja Jēzu ar svēto garu un spēku. Un viņš gāja apkārt labu darītams. Cilvēku dēls Jēzus Kristus bija svaidīts. Mums pirmkārt jāierauga, ka viņš kļuva par cilvēku. Mums pirmkārt jāsaprot, ka viņš kļuva par cilvēku. Kāpēc Jēzus kļuva par cilvēku? Lai identificētu sevi ar mums. Lai pielīdzinātu sevi mums. Lai viņš būtu identisks mums. Lai viņš parādītu, ko spēj cilvēks.
Ko spēj cilvēks, uz ko ir spējīgs cilvēks? Jo viņš, esot uz zemes, bija pilnīgs cilvēks uz 100%. Viņš noņēma no sevis savas godības drēbes, savas slavas drēbes un kļuva par cilvēku. Kā rakstīts Filipiešiem 2. Nodaļā, Dieva veidā būdams viņš neturēja par laupījumu līdzināties Dievam, bet sevi iztukšoja, pieņemdams kalpa veidu, tapdams cilvēkam līdzīgs. Domājams, viņš sevi iztukšoja, būdams Dievs. Dievs. Viņš sevi iztukšoja un kļuva par cilvēku. Pilnīgi par cilvēku. Viņš ir pilnīgi cilvēks. Tāds pats kā mēs cilvēki. Un tajā pašā laikā viņš bija visvarenais Dievs. Tātad Jēzus bija 100% cilvēks un 100% Dievs. Mēs to jāsaprot. Kad staigāja viņš pa zemi, viņš sevi iztukšoja, lai identificētu sevi ar mums. Tas man tā nāca saprašanā. Ar mums, ar mūsu vajadzībām, ar mūsu sāpēm, ar mums līdzīgām lietām. Viņš tāpat viss viņam sāpē, viņš tāpat cieta, viņam bija tāds pašs problēmas kā cilvēkam. Viss tāds pats cilvēks, pilnīgi tāds pats, viņš dzīvē tā kā cilvēks. Un Dievs svaidīja Jēzus no Nāceretes. Dievs svaidīja. Dievs arī mūs var svaidīt, tāpat kā Jēzus. Viņš arī svaida mūs, kad mēs ticam Jēzus un kad mēs piņam Jēzus. Dievs svaidīja cilvēku Jēzu Kristu. Cilvēku Jēzu Kristu. Jēzus no Nāceretes, kas identificēja sevi ar cilvēku. Un svaidījums nonāca uz cilvēku, uz viņu kā uz cilvēku. Un Bībele saka kaut ko ļoti svarīgu, ko es ievēroju, ļoti svarīgu. Dievs svaidīja viņu ar svēto garu un spēku. Ne tikai ar spēku, bet burtiski apklāja viņu ar svētīgu personu, tas ir svēto garu. Viņa apklāja svēto garu. Viņam Dieva svēto garu. Un tad viņš staigāja apkārt labu darīdams. Kad uz mums nonāk svētais gars, kad mēs piedzimstam no augšanas, kad uz mums nonāk svētais gars, arī mēs staigām apkārt labu darīdam. Ne? Un tā, labu darim. Labu. Kad Dievs ir tevī, tu arī labu dari, pareizi grib labu darīt cilvēkiem, palīdzēt. Mēs zinām, ka uz zemes ir dažādas katastrofas, pareizi kataklizmas, visādas zemestrīces, pareizi visām, bieži vien. Bet Bībelē nav rakstīts, ka tas viss ir no Dieva. Bet es saprotu, ka tas viss ir no ienaidnieka. Visas tās zemestrīces, visas tās kataklizmas, viss, kas te notiek slikts, tas viss ir no ienaidnieka. Tas nav no Dieva. Visas nepatikšanas, ko esmu piedzīvējām mēs uz zemes, ir, kāpēc tas tā ir, kā jūs domājat? Tās ir grēkā krišanas sekas. Cilvēka grēkā krišanas sekas. Tas viss ir cilvēka grēkā krišanas rezultāts. Daudz saka, nav dzirdējuši, ka daudz saka, ka visas tās problēmas, traģēdijas, zemestrīces, ka tas viss ir, no, ka tās viss ir Dieva lietas. Neesat tā dzirdējuši, ka tas ir no Dieva. Bet Dievam nekas nav kopīgs ar to, ziniet? Ka Dievam nekas nav kopīgs, ne ar zemestrīcēm, ne ar problēmām, ne ar sāpēm, ne ar ciešanām, ne ar slimībām. Dievam nekas nav kopīgs. Nekas nav kopīgs ar šīm lietām. Ādamam bija dota vara pār zemi. Ādamam Dievs bija devis varu. Atcerieties, ka Dievs radīja cilvēku pēc savu tēlu un līdzības. Viņš sacīja, augļojieties un vairojieties. Piepildiet zemi un pakļaujiet sev to. Dievs teica, lai mēs pakļaujam zemi. Viņš deva varu cilvēkam. Varu. Bet ko Ādams izdarīja? Viņš grēka dēļ zaudēja šo varu. Viņam Dievs deva varu. Viņš varēja dzīvot superīgi. Un viņš neklausīja Dievam, krita grēkā un pazaudēja visu varu. Un visa vara, kur nonāca? Sātana rokās. Tāpēc jau ir pasauli tik daudz ļaunums.
Tas cilvēks jau bija radīts, lai visi viņš dzīvot labi, bet cilvēks izvēlējās slikto. Viņa apmānīja, Sātans apmānīja, un viņš varu zaudēja grēka dēļ, un varu pārņēma Sātans. Un faktiski Lūkas evaņģēlijā ir rakstīts par ienaidnieku, ko saka tas kungs. Mēs zinām, kad Jēzus nu, saņēma svēto garu, kad viņš saņēma pēc ūdens kristībām, ja? Ka viņš nonāca uz viņas svētais gars kā balods, ka viņš tika svētīts ar svēto garu spēku. Svētais gars viņa aizved tuksnesī. Zini? Atcerieties, viņa aizved tuksnesī. Un ienaidnieks runāja viņu. Un viņš runāja patiesību. Un tur rakstīts, bet Jēzus svētā gara pilns aizgāja no Jordānas un gara tapa pa tuksnesi vadīja 40 dienas un vēlnu kādināts. Tad vēlns, tas viss nelasīs, bet to fragment, tad vēlns viņu uzveda kalnā, vienā acu mirklī rādīja tam visas pasaules valstis. Un vēlns viņam sacīja, es tev došu visu šo varas pilnību un šo godību, jo tā man nodota. Un kam es gribu, tam es varu to dot. Ja tu mani pielūksi, tad viss būs tavs. Bet ja es tam atbildēju sacīdams, tā rakstīts tev, būs pielūgt Dievu savu kungu viņam vienkalpot. Pat Dievs nenoliec, ka visa vara ir dot. Visa vara, Bībele rakstīts, visa vara virs zemes ir pieder Sātanam izdarīt. Dodota tika Sātanam, tāpēc, ka cilvēks zaudēja savu varu, viņš nodeva Sātanam. Savu grēka dēļ, kas bija paredzēta vara cilvēkam, tik nodot Sātanam. Tāpēc jau Sātans dara šeit visu to ļaunu un visu te... Bet paldies Jēzum, ka viņš nāca šeit uz zemes un nomir pie krusta un uzvarēja Sātanu iznīcināja. Un ka mēs pieņemam Jēzu, ka mēs nožēlojam grēks, ielaižam viņu savas sirdī, mēs uzvaram Sātanu. Bet tu redz, pasaule pilna ļaunu. Tas viss ir no ļaunu. Tas nav no Dieva, nekas nav no Dieva. Tas viss ļaunums valda Sātans šeit. Visa mūzīka, viss visi tas datorspējas, visi viens ir šauj sitnes, otru nost. Visu nav vēl. Visi tie kazino, pistis. Ai, kas tu? Izēju uz ielas tur. Visi nakts klubi, visi. Visi tie ezīts mitlā mums ir pie mājām tāds. Visi nakt bļaustās tur. Vara bija dot Ādamam. Jo Dievs bija vārda devs Ādamam, bet Ādams visu varu nodevs Ādamam. Nepaklausīt, kad grēkā. Tagad vēlns ir ķēniņš šeit uz zemi. Debesīs ķēniņš ir Dievs, viss valdītājs ir Dievs, bet šeit uz zemes ir Sātans. Paldies Dievam Jēzum, ka viņš nāca, lai iznīcinātu vēlnu darbus. Nāca, mēs ticīgi cilvēki. Esam kopā ar Dievu, un Dievs mūs aizsargā, bet vēlns ir nav uzbrūk, nav tā uzbrūk. Kārdina, jā. Domas visu laiku tur, či kaut kāds tur. Lai viņš visu laiku grib iznīcināt cilvēks. Slimības visas. Apskaties visas. Dievs dod kādam slimību. Dievs ir labs, Dievs grib palīdzēt cilvēkam. Nekas slits nenāk no tā kunga. Nekas slits no tā kunga nenāk. Viss sliktais nāk no ienaidnieka. Mums tas ir jāsaprot. Kas notika Ieba grāmatā, kā mēs zinām, kas notika Ieba grāmatā. Ienaidnieks deva visas lietas, caur kurām bija jāiziet cauri Iebam. Ienaidnieks viņu deva, viss tās slimības. Tieši ienaidnieks atņēma dzīvību viņa bērniem. Ieba bērniem dzīvību atņēma ienaidnieks. Viņš pat tika pie viņa ķermeni, visus kā ķermeni un mocīja Ieba. Tas visas bēdas bija no Sātana. Paldies, ka viņš turēja, paldies Dievam, ka viņš turējās pie Dieva. Un Dievs pēc tam viņam visu atjaunē atdeva visu un svētī viņu. Tātad rakstīts, Jēzus gāja apkārt labu darītams. Jēzus ir labs. Ja mēs būsim kopā ar Jēzus, viņš dara labu. Un mums labi. Kas ir laba darīšana? Laba darīšana tā ir dziedināšana. Laba darīšana tā ir atbrīvošana. Jēzus nenāk, lai izsauktu vētras, lai tu visu satracinātu. Jēzus nāk, lai dotu mieru. Lai nomierinātu šīs vētras.
lai nomierinātu mūsu dzīves vētras, aizliegtu tās vētras mūsu dzīvē. Man patīk tas, ka tur rakstīts, ka Jēzus gāja dzirdinādams apkārt visus, visus. Man patīk šī rakstība. Es mīlzinu, kāpēc šo rakstīt? Tur rakstīts ne tikai dažus, kādus tu cilvēks, bet visus, visus dziedināja. Tas kungs dziedināja visus. Ja Jēzus dziedināja visus pirms 2000 gadiem, tad tagad arī viņš dziedina visus, var dziedināt visus. Jo Dievs neuzlūko cilvēku vaigu, tā kā mēs tur uzlūkojam, zini? Dievs neuzlūko, Bībele tu saka. Rūmiešiem otrā nodaļā rakstīts, 11. Pantā rakstīts, jo Dievs neuzlūko cilvēka vaigu. Viņš neuzlūko, kāds tu izskaties, jo tur ir skaists. Viņš mīl visus. Viņš visus mīl. Jā. Viņš neskatās, tur viens ir simpātiskais, viens tur trasnāks, tievāks. Dievs mīl visus. Man tāda ideja ienāca galvā. Pa nakti es sapratu, un es sapratu, ka man nerodas, piemēram, jautājums, ja runājam par glābšanu. Mēs zinām, ka ir tikai viens ceļš uz debesīm, tas ir Jēzus. Un cik tad sevi nav? Ir viens ceļš uz debesīm. Ka cilvēkai jāpieņem fakts, ka mums ir vajadzīga glābšana. Lai iet uz debesīm, mums vajadzīga glābšana. Bet, kad mēs sākam domāt par dziedināšanu, tad uzreiz rodas kaut kāds problēmas. Par glābšanu mēs saprotam. Nav tā, viegli saprotam. Bet par dziedināšanu uzreiz kaut kāds problēmas. Uzreiz prātā ir kaut kāds domas, ka ir citi ceļi, kā var iegūt dziedināšanu. Nav tā. Uz debesīm glābšana viens ir Jēzus. Ar dziedināšanu mēs domājam, oj, cik daudz ceļi ir. Tur dakterītes, tur tabletītes, tur tās. Pēc tam Jēzus. Pirmais ir viss citas meklēcējs. Nav tā. Un ja nu galīgi nekas, tad Jēzus. A glābšanu mēs zinām, Jēzus, viss tic Jēzus, visus. Nu, esam padomājuši, ka arī tāda ticība mums vajadzētu par dziedināšanu būt. Ka Jēzus ir vienīgais mūsu dziedinātājs. Viņš spēja dziedināt no visam slimīgam. Jo mēs vienmēr domājam, es varu dzert zāles, pareizi dzert zāles. Es varu aiziet pie ārsta, lai saņemtu dziedināšanu, pareizi. Nekad jau nedomā uzreiz par Dievu. Pirmais ir par ārsta, par zālēm, kāds labāks zāles. Nav tā uzreiz galvā, kad apslimst uzreiz zāles, ārsts. Nē, reklāmas televīzijas par zālēm. Pirmais ir. Jēzus nav uzreiz galvā. Ir kā uzreiz galvā Jēzus, kad var tevi dziedināt. Vai papriekš ir dakteri, ārsti papriekš. Un uz poliklīniju papriekš, pēc recitītiem. Man, piemēram, ja sāp galva, es vienmēr arī lūk Dievu. Es nekad nedzeru zāles. Un man Dievs dziedina. Vienmēr man galvas sāp, es 5 minūtēm dziedina. Es tā ticu, ka Dievs man dziedinās, es tā paļaujos, un kā man sāp galva, es ieeju lūkšanas un istabā, savējā. Un pēc 5 minūtēm galva pāriet. Vienmēr, aigi zina. Pēc man ir tā ticība, ka man Dievs dziedinās. Es nemeklēju tur citromonis, kukuts, un es kaut kāds, lai pāriet galvu. Paļaujos uz Dievu, tā kā glābšanā mēs paļaujamies uz Dievu, tā es arī savā dziedināšanā. Dievs dziedina, bez medicīnas, bez zālēm, bez kur. Bet tā ir paļaujama uz Jēzu, kad tu paļaujies. Jo Dievs jau mums piedāvā dziedināšanu savu svētību, veselību. Labi, medicīna jau mums var palīdzēt, nav jau nekas slits, es neko nesaku, visi ok. Bet slimība var atgriezties, saprot, slimība var atgriezties. Varbūt tas Jēzus mums ar ārstu rokām arī dziedina. Jā, bet mēs jau pirmkārt nevis nedomājam par Jēzu, bet par priekš par tam zālēm. Tāpēc tu tici zālē vairāk nekā Jēzu mums, vairāk mums tā ticīt cilvēkiem parasti. Viņš dzer to tabletīt, viņš tic tajai tabletītei vairāk nekā Dievam. Nav tā, ka tu būs vesels. Tu paņem to tableti, ka tu bāzi viņu, tad tu jau tici, ka tev no tās tabletes paliks labāk. A tu no Jēzus tā tici, ka paliks labāk, kad tu palūksi, piemēram, es palūksi. Varbūt Jēzus ir tas, kas sūta man to tableti. Nu labi, bet tu tici, kad Jēzus tev to tableti dod un lai tu dziedinu. Es ticu, ka Jēzus dod visu, kas ir vispār labi. Ja tas ir labi, ja tie tici, tad viss kārtība. Es neko nesaku, ja tik saku, ka mēs bieži vien vairāk ticam
medicīnai ticam tā nekā, nu, tā es tik saku, salīdzinoši. Tas jau nenozīmē, ka slikti kaut kas. Bet ir lietas, ka mēs sakam, ka ārsti, ko ārsti nevar izdarīt. Nē, tas ir labi, ka medicīna, tas, ka zāles, tas jau nesaka, ka nav jādzēr zāles. Neviens jau nesaka. Bet ir lietas, ko ārsti nevar izdarīt. Nav tā. Pirmā, ka viņai nevar ārsti izārstīt. Viņai pat pateica. Ir neārstējams slimības, kur atliek paļauties vienīgi uz Dievu. Nav tā. Cirdī, nav tā, ka ir slimības, kur nevar ārsti izārstīt. Mirst. Jā, un cilvēki mirst ar vēzi. Apskatīs, mirst. Ja jau viņi varētu cilvēki viņiem palicis, viņi nemirtu. Eku tas jaunais Freimans, tas dziedātājs. Vai, kas bija? Freimans, tas bija smātiņš, Freimans, tas bija. Vēl kaut kāds bija tas, kas. Jā, un Putnbāvu, tas puika. Apskatīs, nomira. Man frizurīt nomira 30 gados ar vēzi. Jā, un cilvēki mirst, un neviens nevar palīdzēt. Bet Dievs var, tāpēc Dievs var, Jēzus var, Jēzus var. Es biju narkomāns, Jēzus man atbrīvoja, es būtu beigts. Man bija sirds slīma, Jēzus dziedināja, tiešām dziedināja sirdi. Bija kopējās ar pārsatīniem, tā kā jūs nevar iedomāt, kā viņam bija sirdi. Viss mēlns gracīm, bet tagad iet kā pulkstenis, ritem, brauc, skrien, kāpvidzē, neguļu par naktīm, viss pa sirds iet kā pulkstenis. Kā dziedināju, viss neatgriezinies. Kad Dievs dziedina, tad tas ir uz, zin kā, dakteris dziedina arī, tas uz laiku var pāriet. Pēc laikā atkal var atnākt tas. Bet, kad Dievs dziedina, tad ir uz visiem laikiem. Jo cilvēkam, Bībele jau saka, cilvēkam tas nav iespējams, bet ne Dievam. Jo Dievam visas lietas ir iespējamas. Nav tāds vēzis, ko Dievs nevarētu dziedināt. Ne? Nav tāda slimība, ko Dievs nevarētu dziedināt. Aidu var dziedināt. Izskaistīt to skleru. Visu Dievs var dziedināt. Visu vēzi, tās kategorijas, visu tās tipus un visu vēzi var dziedināt. Visas hepatītas un visu var Dievs dziedināt. Cik ir daudz liecības. Bet kaut kādi bloki, zin, cilvēkiem ir bloki, galvā, smadzene, bloki. Tas nav atkarīgs no Dieva, kam nevar Dievs mūs dziedināt. Tas ir atkarīgs no mums, kāpēc nevar Dievs mūs dziedināt. Ziniet? Viņš dziedina īstenībā no visa. Jo šodien ir daudz slimību, vairāk nekā agrāk. Ziniet, tikai jauni cilvēki. Žēl nav, žēl, ka novirst jauni cilvēki. Man es paskatās. To jo mediķis zina, kad izrakst zāles, zina, pēc pusgada būs tādas komplikācijas, un zina, ka pēc pusgada būs cits zāles. Tur mati noietam cilvēkam, staro, kāds viņi paliek, un dod viņai vēl ceļus, viņi izgrūž tur miljonus, simtus, tūkstošus, un paiet pusgads un nomirst. Bet, Dievs ar visu. Ko dara ārsti? Viņi izrakst receti, jā, receti. Viņi tā izrakstu recepti, ka tu pat nevar saprast, ko viņi tur rakstinot. Kas viņiem par roku rakstas, vai es speciāli tā mācījušies rakstīt. Nevar uz to lapiņu izlasīt, ko viņi tur rakstu. Bais nesaprotu, bet tā tiekā. Nevar saprast, kas tur rakstīts. Labi, ka vēl tas farmacētis saprotu neaptiekā. Tie kaut kā var, tie laikam tur piešāvušies pie tiem roku rakstiem. Laikam viņi jau tur dažs burts, zin, viņi jau tās zāles no galvas. Viņi ierauga tur dažs burts, viņi tur laikam... bet es taču nevaru saprast, ko viņi tur rakstu pārstīt. Mūsējā Aigas tā māsiņa tā glīta raksta, tā es varu izlasīt, bet daudziem es nevaru. Nu, tagad jau ir e-recepts, vai es nezinu. Nu, jā, bet var izvēlēties tādu receptu, vai? Jā, tas pasi zildos. Bet mums ir ticība. Mums ir ticība, nav tā, ka mums ir ticība bieži vien tam, kas tur ir rakstīts, tad ir recepti, nav tā ticība. Mēs nesaprotam, bet mums ir ticība kā tas... Aptiekā tas sapratīs. Es paņemu to recepti, es arī nevaru izlasīt. Es zinu, ka es aizdušu aptieku, viņš zinu iedod man tās zāles. Es pēc citreiz nobrīnos, kā viņš zina. Es neko tur nevaru izbukšķīrēt, viņš mērīgi. Viņš iedod, viņš tā, viņš pasaka. Viņam laikam ir kaut kā tāds apmācīta, zinu, tāds skola kaut kā. Slepenie raksti, ko viens otrs saprot, laikam, ka viņi mācās viņiem tur kaut kā, lai cilvēki nesaprastu. Jo viņi nav ievēruši aptiekā, vienmēr viss viņi zina, kas tur rakstīts. Nu, piemēram, kad ārsti saka trīs reizes dienā dzert tās zāles, pareizi trīs reizes dienā.
Mēs pat ar grūtībām nevaram citreiz izteikt to nosaukumu, tik grūti tie nosaukumi. Bet mēs ticam, kad tiks dziedināti mēs dzerot tās zāles. Ka mums palīdzēs, mēs ticam, ka mums palīdzēs, nav tā? Ar ticībā. Ticība. Un mēs ceļamies noteiktā laikā, kad zāles atdzer pareizi, un dzeram, viņš regulāri. Man jau vajag arī, kad man tur atdzer kaut kāds regulāri, tīgos un tīgos, es jau aizmirstu. Cik tu dzer zāles? Tās nav zāles. Tās nav zāles, bet Mārta Džēļa man tur bija. Bet, nu, bet es ticu, ka viņi man palīdzēs, Mārta Džēļa. Aigars tic, ka viņi viņa sēklas palīdzēs. Un redz, kriektu pagāju garām. Jā, jā. Bet, nu, tā vienkārši pareiz ticēt, tie vienkārši ticēt. Bet uzticēties Dievam, kā ir uzticēties Dievam, uzreiz nav vairs tik vienkārši. Tām zālēm kaut kā vieglāk, nav tā ticēt. Lai kā tu domā? Nu tā, atklāt runājot. Ka mēs uzticamies Dievam, piemēram, ja tu peldi, ja? Peldi par ūdeni, ja? Peldi par ūdeni. Tu uzticies Dievam, pareizi? Tu uzticies Dievam, ka tu peldēsi un izpeldēsi. Tu Dievs, tu... Neļaus noslīt, es tu peldi un tāds drošais, nav tā? Jo, jūs zināt, ja jūs sāksiet pretoties, tad jūs slīksiet, pareizi? Kad mēs peldēsim, sāksim sev pretoties, mēs slīksim. Tāpēc mums vajag atbrīvoties, kad mēs peldam. Nav, kad tu peldi, kad tu atbrīvojies, tev viegli peldēt. Tu var gulēt pat uz ūdeni, tad pakustam tās rociņas. Tā, kā tu atbrīvojies. A, kad tu tāds saspringts, tad grūti peldēt. Tas ir saistīts ar mūsu ticību. Ar mūsu ticību, jo dziedināšanas dievkalpojumos ir novērotas lietas, ka cilvēki, kas ir saspringti un ļoti koncentrējās uz savu dziedināšanu, ļoti koncentrējās uz savu dziedināšanu, lai Dievs viņus dziedina, nu tā ļoti koncentrējās, viņus nedziedina Dievs. A tie, kas ir atbrīvojušies un nedomā tik daudz, nekoncentrējas uz sevi, tos Dievs parasti dziedina. Jo cilvēks iepinās savās problēmās, viņš noliek savu tāds blokus priekšā, un Dievs nevar iziet viņam cauri viņu dziedināt. Nevar viņu dziedināt. Tāpēc vajag atbrīvoties, es sapratu. Lai Dievs virzītos, lai tev dziedinātu, vajag atbrīvoties. Nevajag cīnīties ar Dievu, vajag atbrīvoties. Es esmu redzējis un es esmu lasījis un redzējis, lasījis un zinu liecības, ka cilvēks, kas atnāk uz dziedināšanu dievkalpojumu, ja, bet nedomā par savu problēmu, kaut tu viņam problēmi, bet viņš skatās uz citu, kam ir lielāka problēma, un viņam paliek žēl tas cilvēks. Nevis domā par sevi, bet viņš domā par to otru. Viņš varbūt raud, viņš sāk lūgt ar to otru. Un zini, ko? Dievs dziedina viņu. Arī. Nav vajag dzirdējuši tās gadījumus. Jā, un Dievs viņu dziedina. Viņš vēl par savu, tad es nedomā par savu dziedināšanu. Man, kas sirdi dziedināja senemās, tur baigi nedomā. Es domāju, ai, visi iet priekšā, es arī aiziešu priekšā. Lai palūdz pa mani, es tā atbrīvojas mierīgi. Un Dievs strādā, un tū, es nokļu Dievu bodīgi nonāca un tik dziedināts. Pēc vairākiem mēnešiem skatos. Man sirds strādā kā pulks. Es no sākuma pat neapzinājos, ka es sirds dziedināts. Es pat aizmirstu, ka man tāds sirds ir slim. Es zinu, bet man tas sirds vairs neklopējās. Pēc ilgāka laika atklāja, ka vairs neklopējās. Bet es nebiju koncentrējies. Bet es nekoncentrējos uz savu dziedinu. Es sapratu, ka nevajag ļoti iesprint un koncentrēties uz savu dziedināšanu. Bet vienkārši vajag atbrīvoties, lai Dievs darbojas. Jo tu jau tāpat nevar sevi dziedināt, Dievs jau tev var tik dziedināt. Nevajag tur iesprint, vajag aizmirst par sevi. Atcerieties un uzticēties Dievam, ka viņš vienmēr dziedina. Jo Dievs nevar dziedināt, ja jūs pilnībā būsiet iegremdējies sevi. Mums vajag atlaist to problēmu, atlaist to problēmu. Atlaist problēmu un ļaut Dievam darbot. Ļaut, lai Dievam darbojas. Viņa kā pa citu lūdz, ja, kas un lūdz pa cilvēku. Viņam nevajag lūgt kopā ar tevi. Ap divi lūdz. Viņam nevajag. Viņam vienkārši stāv klus un atbrīvojas. Lai lūdz par viņu.
atbrīvojies. Oh. Es zinu, kā cilvēki viņu lūd, viņš jau pats tur lūdz, ne? Un nekas nenotiek. Es pēc viņš koncentrējas uz savu cietināšu, viņš nav ievērējis, vai ka tu tur lūdz līdz, tev, un nekas nenotiek. Vajag vienkārši atlaist visu tādam brīvam būt, es sapratu, un uzticēties Dievam, uzticēties viņam. Un Dievs vajadzīgā laikā tev dziedinās, ziniet? Dievam ir savu laiku, un nevajag iespringt, ka viņš tev šodien nedziedina, nevajag uztraukties, nevajag, oj, nedziedināju, nu nekas nenotika, nu viss te nekas nedarbojas. Dievam ir savu laiku, viņš ir apsolījis dziedināt, tev un dziedinās. Neuztraucies, man jau arī bijuši vainas tāds, es domāju, es tās ticīgs, tur nezinu, ko tur baigi tic, un nedziedinu, aizbraucu uz Ukrainu, tur uz Kijevu, tur Benijs Hinds iznāk ar, es domāju, nu man dziedinās, tas slavenais evaņģēlis, tur lūdzu, nekas nav aiziet, jā, tā pat vaina, kā ir tā, es domāju, nē, nevar sagaidīt savu dziedināšanu, kas ir, nedarbojās. Atījām uz savu laiku, pēc tam viņš dziedina. Tu nezini, kurā brīdī viņš tev dziedinās. Vai viņš tev dziedinās tajā dievkopam, vai tajā, vai mājās, varbūt gultā, varbūt klausoties kristīgo rādio, varbūt dziedinās. Kur kāds sludi, nezinu kādā. Ir daudz dziedināt savu kristīgo rādio arī cilvēku. Savu televīziju pat var klausies televīziju, internetu klausies un teikt dziedināt. Nav laik dzirdējis daudz, ka pat viņi atrodas pa Kazahijā, a tas, kas tur lūdz, viņi tas ir Ukrainā, mēs dzirdējam to tā, bet viņš lūdz par ekrānā televīziju, tas Kazahijā kaut ko, viņi dziedina, Dievs, tāda attāluma, tieši raidē. Tātad, Dievs grib mums dziedināt, tas ir, mums jāsakot, ka viņš grib mums dziedināt, bet ir reizēm vajadzīgs laiks, jo viņam ir laika, bet jāatceras, ka viņš tev nekad nepievils. Dievs nekad nepievils, ja viņš ir apsolījis, tad viņš dziedina. Viņš gāja apkārt, kā rakstīts, un labu darīja. Viņš gāja apkārt labu darīdams un dziedinādams visus, tur rakstīts, visus. Arī jūs visus vēl nomātos, tur rakstīts, visus. Mēs redzam, ka slimība tā nav no tiem, ka tā ir vēlna nomāktība. Tā ir no ienaidnieka. Un viņš dziedināja, tur rakstīts, jo Dievs bija ar viņu. Kad Dievs ir ar tevi, tad notiek dziedināšana. Caur tevi var dziedināt cilvēks, jo tu esi ar Dievu. Un Dievs bija uz cilvēku, Jēzus Kristus, viņš bija cilvēks tajā brīdī. Un viņš bija svaidīts ar svēto garu un spēku. Un viņš dziedināja, labi darīja un dziedināja slimos. Visas sliktas lietas ir no ienaidnieku, es sapratu, viss sliktais ir no ienaidnieku. Un viss sākās no cilvēka grēkā krišanas brīža. Tad, kad cilvēks krita grēkā, tad visas slimības sāk. Mēs visi piedzimstām ar visādām sēņšu valstīm. Mēs jau neesam vainīgi, ka citi bērni pat slimi piedzimst. Nav tā, ka pat viņi jau nav vainīgi. Tas ir viss grēkā krišanas sekas, viss. Paudži paudzes. Iedomājies, kur tas Ādams, kad viņš tur bija laik. Viss tas iet no paudzes. Paldies Jēzum, ka viņš viss atjaunoja, viss nāca uz zemes. Un viss te atjaunoja atkal, viss, kas pieņēma viņu, tas viss atkal izglāba un dziedina. Tā kā viss labais nāk no Jēzus. Viss sliktais no ienaidnieku, viss labais no Jēzus. Jo Ādams atdeva varu, un ienaidnieks ir, kas valda par zemi. Valda par zemi. Cik stulbi, ne? Bet tas Sātans valda par zemi. Neesat ievēruši, ka viņš valda. Neliekas, ka pasaulē valda. Kā tev liekas? Alisi, tev neliekas, ka Sātans valda par zemi. Nu, protams, ka tu esi Jēzus, tu esi pretinieks viņam, tu viņu sakaut, bet nu... Viss labais nāk no Jēzus, viss sliktais no ienaidnieka. Mums jāsaprot, ko Dievs grib, un jāskatās uz to, mums jāskatās uz to kungu Jēzu Kristu. Jo Jēzus Kristus izpauž Dieva gribu darbībā. Skaties uz Jēzu, un tāda ir Dieva griba. Kā dara Jēzu, tāda ir Dieva griba.
Jēzus ir atspūgs, Dieva atspūgs, atteica, šeit uz zemes. Mums jālīdzinās Jēzumu. Ja Jēzus dziedināja, tad tā ir dievgrība. Tā ir dievgrība dziedināšana. Mums nav nepieciešams aprakstīt dievgrību. Skaties uz Jēzu, ko Jēzus dar, tāda ir dievgrība. Ko darīja Jēzus, to tāda ir dievgrība. Jo Jēzus ir dieva griba darbībā. Viņš darbībā parāda dievu gribu. Jēzus parāda. Ko darīja Jēzus? Jēzus dziedināja visus. Tātad tā ir dieva griba visus dziedināja. Ja Jēzus dziedināja visus, tad Jēzus dziedināja visus. Tad tā ir dieva griba dziedināt visus. Viņš parāda dievu gribu. Forši? Cik bieži Jēzus dziedināja slimos? Cik bieži Jēzus dziedināja? Visu laiku. Tātad Dieva griba, kad slimie visu laiku tiek dziedināti. Visu laiku. Ne jau vienreiz tur dziedinās kādu. Dieva griba, lai visu laiku slimie tiek dziedināti. Forši, ka visu laiku tiks dziedināts, mēs tiksim dziedināti. Visu laiku. Lasām Mateja evaņģēlī, 4. nodaļu. Un Jēzus staigāja pa visu Galilēju, mācītams viņus sinagogās un sludinādams valstības evaņģēliju un dziedinādams visas slimības un sēgas tautā. Jēzus dziedināja visus. Viņš dziedināja visas slimības, tur rakstīts. Visas. Nav tādu slimību, ko viņš redzi. Un dziedinādams visas slimības, rakstīts. Mateja evaņģēlijas 4:23, es to neizdomāju, visas slimības un sērgas tautā, visas viņš dziedināja. Nav tāda slimība, ko viņš nedziedināja, nav. Viss spītalības, viss, kas tik bija tās briesmīgās, tur slimības, kur ne... Visi. Es to gribu jums pateikt, lai jūs noticētu Dievam tieši tagad, lai jūs noticētu, ziniet, ka ticība, ticībā ir spēks. Mēs ticībā patīkam Dievam, ziniet, ka tu tici, tu patīk. Ticība ir Dievam tīk. Viņš ne tikai dziedina katru cilvēku, ko mēs sākumā redzējām, apestīt darbos piekritā nodarbā, bet viņš dziedina jebkuru slimību. Tāpēc, ka raksti saka, ka viņš dziedināja visas slimības. Un tālāk rakstīts 24. pantā lasam Mateja evaņģēlī 4. nodaļa 24. pants. Un viņa slava izpaudās pa visu Sīriju, un pie viņa atnesa visus neveselus, paties visus neveselus, dažādus sērgu un sāpju pārņemtus un vēlnu apsēstus, mēnesēdzīgus un triegas ķertus, un viņš visus tos dziedināja. Visus. Vienalga kāda slimība atnes, viņš visus tos dziedināja. Jebkur. Tu triegas ķertu, man visādas. Visas pilnīgi. Viņš dziedināja visas un visas slimības. Viņš dziedināja visas slimības un visus cilvēkus. Tāda ir Dieva griba. Dziedināt visus cilvēkus un visas slimības. Dievam nav tāda slimība, ko viņš nevarētu dziedināt. Visa problēma ir mūsos, kā es jau teicu. Un jāgaida. Mums arī jāmācās gaidīt. Dievam ir savu laiku, kad viņš dziedinās. Viņš zina, kad katru dziedināt. Uzticies viņam, paļaujies. Nebloķies sev. Atbrīvojies, necenties sevi tur iespringt tik ļoti, bet domā vairāk par citiem, mīli citus, un Dievs tev dziedinās. Tu lūgs par citiem, un Dievs dziedinās tev. Vairāk lūdz par citiem, sāpes izrādi par citiem, mīli citus, un Dievs dziedinās par tev pašu. Cik nav tādu gadījumu, pat tu izskaist to sklerozi, es dziedināju vienu sievieti, aiznes dievkalpojumu, viņi sāk raudāt par to blakus, kas tur uz to kušetību gulēja, to slimību, viņi sāk raudāt un lūgt par to, un dziedināja viņus un tās arī, abas divas reizē. viņas aiznes dievkalpojumu, dziedināšanas dievkalpojumu, viņi gulēja, abas sievietes gulēja, viņi skaties uz to, kam tā ir pats slimība, un sāk raudāt un lūgt par viņu, un divas piecēla viņas un tās arī, abas reizē. Tā kā Dievs darbojās, viņš darbojās. Un tie cilvēki viņam sekoja, tur Bībelē rakstīts, un sekoja uz kalnu un tie dzirdēja labo vēstu, kādu viņš bija sludinājis. Labo vēstu, kādu viņš bija sludinājis.
Mateja evaņģēlijā, 4. nodaļā, 25. pantā. Un daudz ļaužu no Galilējas, no Dekapolis, no Jeruzalemes, no Jūdijas, no viņpus Jordānas gāja viņam pakaļ. Tad, kad viņi tāpat dziedināti, es sapratu, viņi sekoja Jēzum. Viņš, kad viņus tos cilvēkus dziedināja, visus, kas tur bija, viņi sekoja Jēzum. Sekoja Jēzum. Un katrs, kas bija dziedināts, klausījās viņa mācību. Tur vairākas nodaļas, ka viņš tur mācīja. Viņš no sākuma dziedināja tos cilvēkus, pēc tam viņi sekoja, un tad viņš uzgāja kalnā un visus tos cilvēkus mācīja. Mācīja, mācīja, kā tur viss tur. Tur vairākas nodaļas, mācīja. Izņemot vienu garām gājēju. Un viņš bija pie kalna un gaidīja savu dziedināšanu. Viņš tur augšā kalnā viss mācīja, a tas lejā gaidīja. Viens garām gājējs tur. Gaidīja. Zini, kāpēc viņš gaidīja? Viņš baidījās no pūļa, no pūļa. Tāpēc, ka viņu var nomētāt ar akmeņiem. Viņam bija tāda sēga, nu, spītalība. Un var, kad tani laikā, kam bija tāds, tos nomētāt ar akmeņiem. Un viņam bija bail ietenīt pūļi. Viņš stāvēja kalna lejā un gaidīja, nu, kad... Beigsies tā mācība, Jēzus beigs viņas mācība, un viņš gaidīja lejā to dziedināšanu, jo viņš domāja, ka uzies saužu, ka viņa ar akmeņiem tur viss sāks mētāt. Tā bija kādreiz. Laulības pārkāpējas ar akmeņiem mētāt, nomētāt tur svītalīgos. Man ēga, ka tā bija Bībelē rakstīts. Viņš gaidīja, ka tas kungs nonāks no kalna, un 8. Nodaļā, tik daudz nodaļas viņš tur mācīja, no 4. Līdz 8. Viņš mācīja, un beigās viņš sagaidīja. 8. Nodaļā rakstīts, tas kungs nokāpa no kalna, un viņš redzēja, ka tas cilvēks gaida viņu pie kalna. Un viņš pieskrien viņu un saka. Un tā izlasīja. Un kad viņš no kalna nokāpa, daudz ļaužu viņam sekoja, un redzi, kāds spītalīgs vīrs pienāca, nometas viņa priekšā zemē un sacīja, kungs, ja tu gribi, tu vari mani dziedināt. Kungs, ja tu gribi, tu vari mani dziedināt. Aigā uzpēc Dievam, kungs, ja tu gribi, tu vari mani dziedināt. Un ko tas kungs saka viņu? Kungs izstiepa rokā un aizskāra un sacīja, es gribu, topi šķīsts, jo Dievs grib dziedināt. Tas parāda, ka Dievs grib dziedināt. Viņi kā var prasīt Dievam? Tā kā viņš prasīja, kungs, ja tu gribi, tu vari mani dziedināt. Un kungs teiks, jā, es gribu. Un viņš tika brīvs no spītalību. Un atkal mēs redzam Dievu gribu. Kāda Dieva grib? Dievs nevienu cilvēku neizlaiž no redzes loka. Tu ziniet? Nevienu. Viņš neuzlūko cilvēku vaigu, kā bijos. Nevienu cilvēku viņš neizlaiž no savu. Viņš dziedināja visus. Tā rakstīts. Ja mēs ticam, kas tur rakstīts, tur tā rakstīts, es vēl neko neizlūvoju. Tur viss tu Bībelē tas rakstīts. Tas viss ir no Bībelē. Viņš uzkāpa uz kalnu, viņš mācīja, nokāpa no kalnu, dziedināja to cilvēku, kam bija spītalība, kas bija tur gaidīja lejā. Un kad viņš dziedināja, ko tālāk es notika? Kad viņš dziedināja to no spītalības? Tur tālāk viņš dziedināja virsnieku kalpu, rakstīts. Atcerieties virsnieku kalpu, kas tur bija triekas ķerts un gulēja, kas ciet lielās mokās. Un to viņš dziedināja, es visu nelasīšu to. Viņš dziedināja ne tikai kalpu, un tur rakstīts tālāk. Un kad vakars metās, tie atveda pie viņa daudzas vēlna apsēstus, viņš izdzina ļaunus garus ar vārdu un dziedināja visus sērdzīgos. Nu, visus slimos. Sērdzīgos. Tāds vārds. Ko sērdzīgos? Nu, tāda vārds reizi tāda, nu. Grūti saprast, sēdzīgos, nu viss slimos. Viņš izdzina jaunus garus un ar vārdu un dziedināja visus sēdzīgos. Kā piepildījās Jesajas vārds, kas saka, viņš uzņēmās mūsu vājības un esam mūsu sērgas. Mateja 8. nodaļa. Tātad arī šodien Dievs mums parāda, ka dziedināšana mums pieder, jau dziedināšana, ka mums pieder. Un viss, kas mums ir jādara, zini, kas mums jādara? Viss, kas mums jādara, jāpieņem tā dziedināšana. Jāpieņem. Mēs varam ticēt arī zālītēm, varam iet pie ārsta viss kārtībā.
varam dzert un ticēt zālēm, bet neaizmirstam to kungu. Dāņs jau pareizi teica, viņš arī caur zālēm dziedina, caur medicīnu, nav nekas, viss normāli. Viens var nesaka, no iet ārsts, viss var iet, es arī pacēju. Bet es saku, reizēm ir tā, ka nevar ārsts palīdzēt. Ai, gan nevar, ko tā lai viņi saka? Viņa nevar, viņa tikai tas kungs atliek. Ir vēžas, tādas slimības, vēžas, tādās stadijās, viss ko nevar palīdzēt. Cilvēki. Tā jau, ja viņi varētu palīdzēt, jau visi tie cilvēki būtu dzīvi tie, kas nomirsti jauni cilvēki ar vēzdā. Kāpēc viņi nomirst? Skat. Viņi var negriežas pie Dievā. Es jau arī, man bija tā draudze frizieri, es teicu, nācu uz iedināšanas dievkalpojumu. Viņai bija viss jau Izrēlā, bija pie visādiem ārstiem, un viss tas metastāsts jau bija pa visu ķermenu, tur starošanas un starošanas, nezinu, cik tur tos tūkstoši tur maksā, viss mati jau bija nost vāja, tā kā skelets. Es domāju, nu nāca pēdējā cerība uz dziedināšanas dievkalpu aiziet, te bija muņķāns, tanī kongresa nomājas, tic aiziet, caur viņa kalpošana daudz cilvēki tiek dziedināt no vējas. Pareiz vajag? Jā. Es tic, nu atnāca, tā vīja vēja, nu atnāca vīja, nu viņa rakstīja vēstu un neatnāca, un nomirta, pēc pāris nedēļām nomirta. Nu, es pēdējā cerību, paedzēju iet, es viņu iet tā aicināju, nē, nāc, un žēl, pašam asars saskarīja acīs, bet nomiru. Ka cilvēki nenāk pie Dievam citreiz, netic Dievam kaut ko, tic visam citu medicīnu, nav jau slikta medicīna, visi kārtībā, visi cilvēki tā, bet ir reizes, ka nevar medicīnu palīdzīt. Bet Dievs var, viņam ir visi iespējas, viņš dzien ir visi slimības. Ja ka vēstulē ir teicis, vai kāds no jums ir slims, tur bija tajā draudzē Jēkab vēstulē. Atceries, mēs lasījām Jēkab vēstulē 5. nodaļu, tur mēs lasījām Jēkab vēstulē nesam. Un tur bija, es lasīju, tur bija rakstīts, ka nebija tajā draudzē daudz slimi, bet daži bija slimi. Daži bija slimi. Jo tur bija teicis, ja kāds starp jums ir nevesels, ja kāds ir nevesels, lai viņš aicina draudzes vecējus un tie, lai lūdz Dievu par viņu, to svaidītam ir eļu tā kunga vārtā. Ja kāds no jums ir nevesels, ne jau vienmēr viss ir slimi, ir jau kāds tikai slims. Jēkabs, es domāju, nedomāju, ka daudz ir slimi, ka daudz ir slimi. Jo Jēkabs saka, ja kāds ir slims. Un pats galvenais, lai cilvēki pieņem to faktu, ka Dievs dziedina, ka Dievs dziedina. Vai tad Dievs dod cilvēkiem slimības? Zini, ka daudz cilvēku pat domā, ka Dievs dod slimības. Pārmāca ar slimībām. Tā nav. Tā visi nav. Tie nav. Dievs nevienu cilvēku ar slimībām nemāca un nepārmāca. Tu savu bērnu pārmācīt ar slimībām. Tu biji bērni. Lai tavs bērns saslimst ar vēzi. Vai tavam bērnam kāju salauža. Tad tev bērns izdarīs kādu pārkārpumu, tu paņem palauziņam kāju. Un tas tev par sots par to. Un tāds arī Dievs par savu bērnu. Viņš savus bērnus iestur laust, un likt kaut kādas trakas slimības neārstējums. Tas ir ienaidnieks, kas to izdara. Tas iesaprot. Tad cilvēks saka, Dievs pieļauva, pārmalac ar slimību. Kur tā viņš pārmalac, ka cilvēks? Dievs tāds, tie būtu Dievs tāds. Tā cilvēki nav dzirdējuši, ka tā cilvēki pat runā. Disciplinē tev. Pārlauž tev kāju, tu pārlauzīsi savam bērnam kāju un disciplinēsi. Iedomājies, tu darītu, Marīs, pārlauz savam bērnam kāju un disciplinēsi. Ir jau citādi veidi, ko pamācīt. Pareizi, ne, pamācīt, ja vajag Bībeli jau saka, Dievs māna pamāca. Bet nejauc ar slimībām un nejauc ar... Ar tādām lietām. Kā viss vecā paudzā domā, ka bērni jāsipa jums klausīt. Jā, pēc tam izaug traumas visādas bērniem. Un visi bērni pēc tam ir visādām atstumtībām un bailēm. Pēc tam pienāk tam puikam, kas 2 metri garš ir tāds maziņš knēmos, un viņi iespēra kāju pa dibenu un pasaka, lai viņš tur viņu klāda. A, tas no bērnības iebaidīts pats 2 metri garš. Un bailīgs tāds stāv un šā trīcis, es redzēju. Mans pienāk klāt, no bērnības iebaidīts, šis aug liels, un viņš viņam visu laiku bail no visiem cilvēkiem. No visu. Tas jau pats dzīvnieki, kad iebaidīs to suni, sīsdams, viņš arī visu laiku no visiem baidīsies, tas tavs suni. Nē, nu tā.
tā ir loģiski. Vai tad Dievs mūs disciplinē vēža palīdzību? Nu, kurš tad jau? Nē. Es sapratu, ka Dievs mūs nesūda, lai izmantotu slimības. Lai izmantotu slimības. Tas būtu neprāt. Pārmācība tā nav slimība. Es ticu, ka Dievs pieļauj pārbaudījumus. Viņš pieļauj, lai mūs disciplinētu, palīdzētu, tuvinātu sev. Viņš dar kaut ko labu tev pamāca. Tu jau bērnu kā pamāca arī kaut ko pamāca. Bet tu jau saproti, ko, kā tu pamāca. Tu jau nedarīsi viņam tā, kā ienaidzīgs dara. Es izskaistu sklerozes, dod un vēzi tādā stadijā, ka viņš tur pārlauž kājas tur cilvēkiem, tur ārjās iet. Viņš saka, Dievs, Dievs sodīja tev. Kur tad tev Dievs sodīja? Tā cilvēki runājas citējas, īstenībā. Tāpēc es tas to neizdomāju, es nesaku. Tā ir sapu grēkļa. Vārds sodīt īstenībā. Saulē izpirkt nekad tā nekā. Bet nejauļ, lai pieļaut slimības, Dievs, jau tā viņš tā māca. Viņš, vārds sodīt, es sapratu, nozīmē trenētas, apmācīt, apmācīt. Viņš tā māca, Dievs. Jums taču būs bērns, jūs negribēsiet, lai viņš stipri saslimst, pareizi, stipri saslimst. Vārds sodīt, es sapratu, nozīmē arī apmācīt, trenēt. Trenēt to mazo, tu viņu māci. Tu tavs sunīgs jau arī pareizi trenē, māci, lai viņš tev būtu paklausīgs. Trenē, tu pamāci. Tu jau viņu nesi katru reizi. Man suns nekāds vēl kāju pāru šādot tā strības un guļu zemē. Reiz, ka tu pats sagrauz. Sagrauz man kurbēs, tagad paņems viņam traus nost, vienu norauj. Tas jau ir ienaidnieks, kas dara visu šādās vājens un slimības. Mēs varam, cilvēki to nedara un arī Dievs tāds nav. Dievs jau, mēs esam Dieva bērni. Kur tev viņš mūs tur? Tā mūcīja. Nekad. Mēs varam saprast, ka vārds sodīt nozīmē trenēt un apmācīt. Tas nenozīmē laust kājas. Un nenozīmē sodīt ar vējas cilvēks. Mums Dievs dziedinās. Mums jāsaprat, ka Dievs mums dziedinās. Un mums ir jāgaida dziedināšana no Dieva. Ja mēs ticēsim Dievam un paļausimies uz viņu, viņš dziedinās mūsu fizisko ķermeni. Dieva griba, es sapratu, ir dziedināt. Es tā sapratu, ka Dieva griba ir dziedināt. Un šī svētuma saucās Dieva griba ir dziedināt. Tagad palūksim Dievu. Palūksim Dievu. Kungs, mēs nākam pie tevis ar šo lūkšanu, un mēs, kungs, tev uzticamais pilnībā, kungs, mēs uzticamies, mēs cieši ticam tieši tagad tev. Un mēs gaidām savu brīnumu, katrs gaidām savu brīnumu, kas vēl nav saņemts savu brīnumu, Dievs kungs. Lai šī slimība aiziet Jēzus Kristus vārdā. No katra ķermeņa šī slimība aiziet Jēzus Kristus vārdā. Mēs pavēlam Jēzus Kristus vārdā slimībai aiziet no ķermeņa. Jēzus Kristus vārdā. Mēs saprotam, ka tava griba, kungs, ir dziedināt katru ikvienu, visu, no visām slimībām. Paldies tev, Dievs! Jēzus Kristus vārdā, mēs tev pateicamies par dziedināšanu. Paldies, kungs, ka tu mēs dziedi. Paldies. Tas arī bija tas, ko es gribēju šodien pateikt. Noderēja kaut kas? Noderēja? Sapratām, ka Dieva griba ir dziedināt. Bet ienaidnieks grib visu nomaitāt, nokaut, izpostīt. Un kāpēc tas jaunums ienāca pasaulē? Ienāca. Kāpēc? Malisat, kāpēc? Cilvēka grēkā krišanas rezultāti. Ienāca ļaunums, ienāca slimības, ienāca viss. Sliktais, nešķīstais, viss. Ienāca tāpēc, ka Ādams nepaklausīja Dievam. Un atdeva vietu vēlnam. Pasaules ķēniņš ir vēlns. Viss ļaunais, kas šeit pasaulē, kas ir no vēlna. Ja Dievs ir labs, Jēzus mums palīdz. Tāpēc jau Bībelē saka, nedzīvot kā šī pasaule. Nedzīvot kā pasaule. Pasaule to piedāvā, to. Neskri viņiem pakaļ visam tam lietam. Neskri. Ne vakarā uz edzītes miglā. Viss nāk.